Ar sprinta distanci un atklātajām sacensībām noslēgušās starptautiskās ziemas orientēšanās sacensības Madonā, pirmo reizi vēsturē Latvijai atnesot 4 zelta medaļas Eiropas jauniešu čempionāta ieskaitē. Ritvars Ļepeškins ātrākais izrādījās gan sprinta vidējā un garajā distancē, gan ar komandas biedriem Lūkasu Siliņu un Renāru Grasi izcīnīja uzvaru stafetē. Sajūtas ļoti labas. Protams, pats arī nebija gaidījis, kad izdosies tik labi nostartēt. Pa vidu bija tā viena brīvdiena, tad paspējām atjaunoties. Spēki vēl ir, tā kā vēl sezona vēl nav beigusies. Bija cerība, ka izdosies izcīnīt kādu uzvaru, bet to, ka spēs uzvarēt visas 4 distances, tas tiešām bija pārsteigums. Daudz labu rezultātu. Nauris Raize 15. Vietu garajā distancē arī šis ir augstais sasniegums. Gustavs Siliņš izcīnīt 4. Vietas. Juniora konkurencē Uģis Beķeris un Gustavs Staņa 5. Vietas. Meiteņu konkurencē junioriem Elīza Macena 10. Vieta, tas arī Latvijas meiteņu augstākais sasniegums vispār orientēšanās vēsturē. Un tiesa, šie augstie meiteņu rezultāti likuši lielas cerības uz sasniegumiem nākotnē. Es ļoti ceru, ka tā būs noteikti. Protams, tagad būs grūtāk, jo mēs jau paliekam vecākus un jāiet uz studijām un jāstrādā pašām būs. Ceru, ka gan man, gan arī pārējām mūsu meičām no mūsu grupas sanāks tomēr noturēties sportā un arī turpmāk uzrādīt labus rezultātus. Ar sprinta distanci es esmu diezgan apmierināta, protams, arī žēl, ka netika sešniekā, jo viena kļūda man to izmaksāja arī. Beigās vidējā un garā distancē vispār nebija īsti labi, jo es nebiju pareizi sagatavojusies šogad. Daļa dažādām saslimšanām un traumām tas neizdevās pārāk labi, bet prieks arī, ka gandrīz uzrādījām labu rezultātu stafetē, bet žēl, ka Elīzei saplīs slēpa pēdējā etapā. Arī prieks šodien par sprinta stafeti, kur arī ar Gustavu Saņu arī diezgan labu rezultātu uzrādījām starp elites sportistiem. Taču Madonā sacensību sezona nebeidzas. Jau nākamajā nedēļā Smeceres sila trasē par vietu uz piedestāla cīnīsies 30 valstu biatlonisti Eiropas junioru čempionātā. Ramons Zariņš, Aleksandrs Ezeriņš, RET TV.